Kā vēstīts, koalīcija vakar konceptuāli vienojusies par pedagogu zemākās stundas likmes palielināšanu no 1. Septembra. Gaidāmās likmes oficiāli būs zināmas, kad par ministrijas priekšlikumu tiks lemts valdībā un paredzams tas būtu šodien. Pēc pirms neilga brīža mēs runājām ar skolotājas pārstāvošās arodbiedrības vadītāju Ingu Vanagu. Un viņa uzsvēra, pašlaik nevaram pārliecināties, vai pedagogu darba samaksas paaugstināšanas grafikā ir iekļauti visi. Pedagogi Inga Vanaga norādīja, ka nav saņemti nekādi dokumenti, nekādi grafiki, apliecinājumi un tam līdzīgi. Esot tikai mutisks sarunas, bet mutiskām sarunām arodbiedrība pat labam vairs neusticoties. Un noskaņojums uz streiku šķiet visnotaļ jau tāds nobriedis. Šobrīd mēs esam sazinājušies ar izglītības un zinātnes ministri Andu Čakšu. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, kādi tad ir tie dokumentālie pierādījumi, apliecinājumi, vai tādi ir, vai tādi jau ar garantiju taps šodien, un vai tiešām tās skolotāja prasības tad līdz galam, kā mēs esam daudzkārt ar jums un ar Vanagas kundzi runājuši, tiks izpildītas šos vakar konceptuālos vienošanos apstiprinot? Tas pirmais, man jāsaka, tas mērķis, un man liekas, ka vakar šī konceptuālā vienošanās skaidri pierāda, ka politiski visiem ir vienots mērķis, ka skolotājiem ir jāpieaug atalgojumiem, un ir skaidri jāizveido sistēmu, ka visiem ir skaidrs, kā skolotājiem maksā atalgojumu. Un šobrīd tas uzsvars ir tiešām uz minimālo stundas likmi, kur arī, kā vienošanās ir panākta, runājot starp arodbiedrību un izglītības un zinātnes ministriju, ka šis pieaugums sākas no šī gada 1. Septembra. Un tātad mēs runājam par minimālo stundas likmi 8.50 no 1. Septembra. Ja mēs runājam par dokumentiem vai kopējo grafiku, tad šobrīd vēl mēs gaidām piedāvājumus, vai tāda diskusija ir arī starp partneriem, kāds būtu labākais mehānisms tieši algu aprēķinājumu. Mēs tiešām runājam par tehniskām lietām, lai šī atalgojuma pieaugums būtu skaidrs tik vienam. Bet tehniskām lietām Čakšu kundze vairs īsti saprot laika nav. Tas ir viens no arodbiedrības pārmetumiem, ka tas arī demonstrē attieksmi, ka vēl būšot vajadzīgas vēl dažas nedēļas, lai vēl kaut ko tehniski pieprecizētu, ka tas faktiski no pagājušās vasaras gaisā esošais jautājums turpina vilkties. Vai šajā gadījumā, kad 15. Marts, kas noteikts kā termiņš prasība izpildē, ir jau, var teikt, deguna galā jau rīt, vai šajā gadījumā vēl maz ir kaut kādas atkāpšanās iespējas jums un arī valdībai runāt par kaut kādiem ilgākiem precizējumiem? Es teiktu, tas termiņš vai tas mērķis mums ir 1. Septembrī minimālās stundas likmes pieaugums 8.50. Un, man liekas, ir brīži, kad steigā tehniskos jautājumos ir sliktāk nekā, ja mēs skaidri saprotam, kuram ciparam tajā tabulā ir jābūt, lai pēc tam tiešām nav nevienām pārsteigumu un nesapratnes, kādai grupai nav palielināt tā, kā to ir kāds sagaidījis. Un tādēļ, man liekas, ir ļoti jābūt precīziem attiecībā uz to, kādā veidā veidojas šis atalgojuma grafiks, tas ir viens, un otrs ir pretī arī, protams, resursi, kas ir jāliek. Un, zinām, aizkavēšanos, protams, radīja arī budžeta pieņemšanas procesu, bet šobrīd pie šīm tehniskām detaļām tiek ļoti rūpīgi strādāt. Sakiet, lūdzu, vai patiesībai atbilst tas, ko teica arodbiedrības vadītāja, ka būs daudz skolotāju, kuriem vispār un nemaz alga netiks palielināta, jo viņiem jau pat laban ir šī likme 8.50. Es domāju, ka ļoti precīzi iezīmējas viena tāda svarīga lieta, ka mums ir ļoti atšķirīgi skolotāju atalgojumi, un tas ir atkarīgs no tā, kādā veidā pašvaldība šo finansējumu, kas ir tālāk kā tāda augu fonds nodots pašvaldībām, ar to rīkojas. Un, protams, arī no tā, kā ir izveidojis pašvaldību tīklus, lai nodrošinātu šo atalgojumu, jo mēs redzam, ka skolās, kur ir mazi bērnu, skolotājs saņem mazāk nekā skolās, kur ir vairāk bērnu, un būtībā skolotāji saņem diezgan būtiski atšķirīgas atalgojumus. Šobrīd tas mērķis ir, ejot ar minimālo stundas likmi, nodrošināt tieši zemāko algu pieaugumu, un nav bijis runa par to, ka pieaugs lielākās algas, jo taisnība ir ne tikai lielāks par šo 8.50, ir vēl lielāks skolotāja algas, un tas ir labi. Tas ir arī mans mērķis, ka skolotāja atalgojums būtu 2,5 līdz 3 tūkstoši, bet ceļš sāks ar to, ka mēs kāpinām minimālo stundas likmi visiem skolotājiem. Un es pieļauju iespēju, ka tur, kur šīs likmes ir jau pašvaldībās lielākas, šis pieaugums nebūs izjūtams.
Tātad pašvaldībās, kurās ir lielākas likmes šobrīd skolotājiem, jūs sakat, pieaugums visticamāk arī nebūs izjūtams, tātad viņiem paliks atalgojums kāds ir. Vēl viens jautājums. Publiski izplatītā informācija. 61 miljonus eiro, kas ir paredzēts algu palielinājumam skolotājiem šogad. Inga Vanaga saka, tā nav nauda, kas ir algu palielinājumam. Tā ir, nu tā teikt, vecu parādu atdošana. Tas ir nauda, ar ko tiks apmaksāti pienākumi, ko skolotāji veic, kas līdz šim netika veikti un dažādiem citiem mērķiem. Vai tas atbilst patiesībai, vai tiešām šī nauda nav algu palielinājumam? Te ir, man liekas, iezīmējuši ļoti precīzi tā situācija, ka skolotāju atalgojuma veidošana ir diezgan tāds, nu es teiktu, pat nevis aizslipenots, bet sarežģīts process, kur viens no mērķiem šobrīd ir arī to padarīt skaidrāku, vienkāršāku, lai nebūtu šī nu, tāda ņemšanā zināmā mērā, kur par ko maksā. Un tādēļ arī viens no tādiem papildus uzdevumiem ir strādāt pie 445 noteikumiem, kur ļoti skaidri saklasificē visus tos uzdevumus un kategorijas skolotāju atalgojuma veidošanā, jo šobrīd tas tiešām ir ļoti sarežģīti. Es domāju, cilvēkiem no malas ir pat ļoti grūti saprast, kā veidojas skolotāja alga, kas ir tās stundas, par ko maksā un par ko nemaksā, un īpaši šobrīd brīdī laikā, kad skolotājiem ļoti daudz laika ir bijis jāpatērē tiešām materiālu meklēšanai, lai sagatavotos stundām, tas ilgstoši ir bijis neapmaksāts darbs. Tādēļ te paralēli ir divas lietas, gan minimālās stundas likmes pieaugums, gan mums jārunā tātad par slodas izlīdzināšanu, kur tātad šajā likmē ir ieliks iekšā gan jau darba stundā, gan gatavošanās vai citi pienākumi. Tā es saprotu no jums, ka pašlaik svarīgākais tiešām ar 1. septembri, ka tiek celta šīs zemākās likmes un, kā izstāstījāt, nu pat arī skolotāja algu sistēma visai sarežģīta, kur vajadzētu lielāku caurskatāmību un sajēgu panākt ar laiku. Bet vai tas nozīmē, ka ir pieņemami, ka skolotāja streiks arī varētu notikt? Jo arotbiedrība negrasās atkāpties no savām prasībām, arī kas ir tieši līdz rītdienai izvirzītas. Es respektēju, protams, arotbiedrības prasības, bet es atgādināšu, ka mūsu mērķis ir viens. Mums ir jāpanāk kvalitīvu un iekļaujošu izglītību savā Latvijā, kur atslēgas cilvēks ir skolotājs. Un man ir skaidrs, un arī politiski šobrīd es redzu pilnu atbalstu, ka skolotāju algas ir prioritāte. Vai šobrīd skolotājiem būtu iemesls streikot? Es teiktu, ka nē, bet es, protams, respektēju arotbiedrības izvirzītos jautājumus. Un Čakšs kundze vēl par citu tēmatu pāris jautājumu. Sakiet, lūdzu, vai vispār, un ja vispār, tad kā ministrija plāno risināt šobrīd nesamērīgos nosacījumus, kas liedz Latvijas sportistiem piedalīties komerc turnīros un pārstāvēt savas komandas? Runa ir par to, ka, ja turnīros piedalās arī kaut viens sportists no Krievijas, šiem sportistiem tiek atņemts valsts finansējums. Nu, šobrīd, ja mēs skatāmies uz normatīviem aktiem, kas ir, normatīvi akti nevieni to neliedz. Un man liekas, ka mums aizmirstās tā svarīgākā lieta, par ko iestājos nu, es vai ministrija, tas ir mēs runājam par to, kādā jaudā var izpausties Krievijas veiktā propaganda tieši caur sporta un kultūras vidēm. Un mēs katru individu aizmirstam arī šo lielo stāstu. Man liekas, ka tā ir viena tāda svarīga lieta, kad mēs runājam par šo situāciju. Bet šobrīd, protams, ka mēs visi zinām jautājumu, kādā veidā sportisti piedalās dažādās sacensībās. Un jā, tie ir atsevišķi sporta veidi, kas šobrīd individuāli pieņem lēmumus un viņu federācijas individuāli pieņem lēmumus attiecībā par to, kādi sportisti piedalīsies konkrētās sacensībās, un nevienmēr sportists par to var zināt. Šobrīd notiek aktīvs darbs, bet es vienkārši aicinu atcerēties, ka aiz šī stāsta ir daudz lielāks stāsts, un mums blakus notiek karš, un tā ir daļa no propagandas un asās varas, ko izmanto Krievija. Un sakiet, lūdzu, nu, ienāk arī starptautiskā reakcija, starp citu negatīvu, piemēram, Ukrainas riteņbraukšanas federācija ir izplatījusi publisku vēstuli, kurā ir aicinājusi Latvijas valsti nesodīt sportistus. Nesodīt sportistus par to, ka viņi dara to, ko viņi dara, jo tas vienkārši nav godīgi attiecībā pret viņiem. Jo patiesībā jau spiedienam ir jābūt nevis uz to sportistu mūsu Latvijas pārstāvi, bet uz starptautiskajām federācijām.
jums taisnība. Mēs, tas spiediens ir gan uz starptautiskām federācijām, gan arī sportists pats, kā personība, piedaloties vai nepiedaloties, izsaka savu protestu un spiedienu. Tā arī ir viena sadaļa, ko mēs nevaram aizmirst. Bet tādēļ arī mēs esam ciešā kontaktā arī ar Ukraiņu sporta ministru, lai nu, ietu caur to, ka mēs saskaņojam ar viņiem šādus lēmumus. Un šobrīd mans padomnieks ir ciešā kontaktā ar Ukraiņas pusi, lai mēs pieņemtu savus lēmumus. Sakiet, lūdzu, vai jūs šobrīd esat gandarīti par to, ka to mums kuiņam atņemts finansējums, Aļanai Stapenko atņemts finansējums? Tas nav gandarījums par kādu konkrēto sportistu. Mēs visu laiku aizmirstam to, ka tam fonam ir lielāks stāsts aizmugurē. Un es domāju, ka svarīgi ir atcerēties, ka mēs runājam par karu un par Krievijas izmantoto aso varu attiecībā pret visu šobrīd pasauli. Un jautājums ir, kā mēs to reaģēsim. Liels stāsts ir arī katra reize, kad Ukrainas sportists uzvar Krievijas sportistu. Iespējams arī, kad kāds no mūsu sportistiem uzveiktu Krievijas sportistu. Jā, bet mēs vienalga nevaram aizmirst, ka tā ir viņu asās varas izmantošana, un mēs varam uz to paskatīties dažādi. Mums var būt dažādi viedokļi šajā jautājumā, un mēs katrs nesam šo stāstu. Vai no jūs teiktā es varu secināt, ka jūs nemainīsiet nostāju, un tas tā arī paliks? Mēs šobrīd strādājam pie tā, kādā veidā šo situāciju risināt, un es domāju, ka labi, ka jūs pievēršat tam uzmanību. Nu, mēs neesam nevienu mirkli atslābuši attiecībā par šo jautājumu. Nu ko, divi svarīgi jautājumi. Gan finansējums sportistiem, gan, protams, arī finansējums skolotājiem, skolotāju atalgojums. Gaidīsim, kā šodien turpināsies arī valdības sēde. Paldies liels par informāciju. Jā, paldies. Paldies. Tik tālāk izglītības un zinātnes ministrs.